Jau 10 gadus 3 valsts pētījuma programmu ietvaros mēs strādājam pie dabiskās valodas saprašanas problēmas. Tā ir mašīnu mācīšanās problēma, bet mēs strādājam kopā ar filologiem pie šīs problēmas. Un mēs esam nonākuši tik tālu, ka latviešu valodā mēs principā varam jau lasīt latviešu valodas tekstu un saprast, kas tur ir rakstīts. Un pateicoties šīm iestrādēm, ka latviešu valodā mums viss nācās taisīt no A līdz Z, mēs izrādās esam diezgan kļuvuši spēcīgi pasaulē, kad arī angļu valodā mēs spējam saprast tekstu. Un nesen mums pat ir izdevies uzvarēt vienā starptautiskā sacensībā tieši par angļu valodas šoreiz teksta saprašanu. Un tas arī laikam ir iemesls, kāpēc mēs pašlaik esam drusku nonākuši uzmanības centrā. Šīs praktiski šo lasīšanas problēma ir ļoti aktuāla, jo visu cilvēkam izlasīt ir grūti, kas tiek sarakstīts pasaulē. Un šīs mūsu programmas lieto Latvijā Leta, viņas lieto jau BBC, Anglijā Deutsche Welle, Vācijā, lai lasītu visas ziņas, kas nāk no pasaules, dažādās pasaules valodās, un no viņām izvilkt ārā to būtisko un pēc tam veidot tās jaunās ziņas. Tā, kad mēs analizējam dabiskās valodas tekstu, mēs, protams, sadalām teikumos, bet katrā teikumā mēs cenšamies ieraudzīt faktus, kas tur ir pateikti. Un fakti patiesībā ir tāda interesanta lieta, tā nav gramatika, tā nav arī varbūt gluži datu bāze. Fakts ir kaut kāds notikums, kurā ir vairāk aktieri, kas piedalās, kas dara, ko dara, kur dara, kāpēc dara un tam līdzīgi. Un šie fakti ir tie, kurus mēs patiesībā no tekstu velkam ārā, lai to tekstu saprast. Tas ir tā saucamais FrameNet tehnoloģija. Un izrādās, ka pasaulē ir maz, kas šajā virzienā strādā, ka visi ir pieraduši, ka faktiem parasti ir tikai 2, ir kas dara un ko dara, bet tas, ka tam faktam būtu daudz aktieri, kas viņā piedalās, tas varbūt ir drusku unikāls tam, ko mēs darām Latvijā.